Es atceros, ka es tikko iebraucu, tad man pirmo, tā kā es, šoferis man sagaidīja lidostā no aģentūras, iekāp mašīnā, un es nezināju nevienu vārdu spāniski. Un viņš tikai kaut ko runā, un es tikai saprotu, man jāna, un kaut kādā brīdī es saprotu, ka tā man jāna ir laikam rītdiena. Tad viņš runā, vēl kaut ko, un visu laiku saka relaxa, tad es tā saprotu, ka tas laikam ir relax no angļu valodas, tātad, lai es atslābstu, un tad viņš saliek kopā to relaxa, un lai es tā kā atslābstu par rītdienu, ka viss būs kārtībā, un tad pēc kaut kādām divām nedēļām, tad es arī sapratu to, ka īsti nav man variantu mēģināt dzīvot pa vecam, vai mēģināt viņus kaut kā mainīt, jo tomēr tā ir 120 miljonu, cik plus mīnus, cik miljonu valsts, kad ir jāplūst kopā ar viņiem. Bet tās darba attiecības arī un bet kaut kam taču ir jānotiek laikā, nu es nezinu, kaut kā modes skatē ir jābūt tikos. Nē, televīzijā raidījums, tāds seriāls notiek tieši ar laikā. Televīzijā visi kārt. Jā, mēs runājam par to, ka tiekamies rītdien 4:00, piemēram. Nu, cilvēki kavēsies, cilvēki atnāks, jo, saprat, viņš dzīvo lielā pilsētā, kamēr, ja ir sastreigums, vai ir pīkets pie Saimā, nu tā viņi nevar tik laisīgi. Nu, bet ko tu dari tās, nezinu, divas es, stundas, piemēram, kamēr? Man bija vienmēr līdzi somā zobbirsta un grāmata. Grāmata tad, kad tev ir jāgaida. Plus minus cik stundas un zobirst, ka ja man likās, ka Meksikā tādās, piemēram, darba attiecības, ka viņiem nav plānu, ka viņiem ir tāda lēmuma, ka tev pēkšņi piezina un saka, ka tagad ir jābūt lidostā, tad lidos tur dās darbiņš, vai tagad, kur tu esi, mēs tev savācam, tagad tev ir darbiņš tur. Tev vienmēr bija zobirst līdzi un grāmata, lai... Tad nozīmē, kas ir brīva valsts, ka viņi jūtas brīvi, Pat nesarunā tik precīzi, bet var kāpēc. Kā tie nabaga cilvēki tajā televīzijā strādā? Es atceros, ka man bija paši pirmo reizi ar kaut kādu klientu fotosesiju 8:00 no rīta, un es tā ļoti nopietni. Tad saka, tā man jāatstās tikos, man ir 8:00 jābūt, un pārējās meitenes tāds sēž tā ar to klientu 8:00 no rīta. Nu beidz, viņi taču 10:00 atslēgs studiju, tad ap 11:00 atnāks grīmētājs, tad fotogrāfs ap 12:00. Un saka, bet kā jūs tagad domājat, lai es speciālēju vēlāk uz 12:00, nevis uz 8:00, kā viņi man ir teikuši, tādu nevar, nu vismaz pirmo reizi. Nē, saproti, tas ir kaitinoši, jā, bet es to arī neatvalstu. Man liekas, ka tā nevar it kā dzīvo, bet ja tu to skatas tad, ka tu jau dzīvo ilgāk tā kā viņā, tad tu sāk to saprots arī. Un tas nav tikai Meksikā, bet arī Spāņi, arī Itāļi, Portugāļi. Nu, tas, saproti, Tas man liekas, ka tam ir saistība ar klimatu, par to, ka visas dienas ir vienā. Tikšanās varbūt ar to, ka viņam nevienmēr bija pulkstenis. Pulkstenis, jā, nu, tāpēc, ka tur tik karsts nesāt pulkstenis rīst, visu laiku, tāpēc, nu, tieši tā ar klimatu.